No 9. marta uz skatuves atgriežas bērnu iemīļotais operetes teātris, iestudējums visai ģimenei, mūzikls, muzikālā piedzīvojuma spēle Karlsons, kas taps pēc Astrīdas Lindgrēnas leģendārās grāmatas un Arnas Oita mūzikla motīviem. Par gaidāmajām izrādēm vairāk mēs uzzināsim sarunā ar operetes teātra māksliniecisko vadītāju Agiju Ozoliņu Kozlovskari. Līdzās ir solisti Laura Purena Kancāna un Adams Vaicis. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt. Prieks redzēt smaidīgus pirms, protams, šī notikuma, pirms izrādes. Un skaidrs, ka katram tādas savas atmiņas par slaveno Karlsonu, kas dzīvo uz jumta gan bērniem, gan noteikti arī pieaugušajiem. Un nu, cik tāds nebēdnīgs, Agija, būs šis iestudējums? Cik nebēdnīgs? Jā, nu, jo Karlsons jau tam arī un visi ir tēli, vai ne? Tāda nebēdnīga bija. Nu, protams, Karlsons jau pats par sevi ir viens liels nebēdnis. Nu, kā, nu, jūs jau ziniet, nu, visi zin to stāstu, vai ne? Ka, nu, tie vecākie bērni, kas jau ir izauguši, viņiem ir savas darīšanas, viņiem ir savas sarunas, savas intereses, un tad tas maziņais, tas pastarīts, tad tas tā kā viens pats un bieži vien maisās pa kājām visiem, ja? Un šis ir tas stāsts, nu, un brālīts, redz, ka mums ir vecākais brālis Bosse un vecākā māsa Beta, un tad brālīts to Karlsonu, nu, vai tas ir izdomāts tēls, vai tas ir īsts tēls, to mīklu vēl min vēl ar vienu, ja? Bet katrā ziņā Karlsons ir tas viņu sapņu un tās nebēdnības un to pārsteidzošo pārsteidzošās drosmas iemiesojums, ja tā varētu teikt. Ja? Kā jūs teikt, kādai auditorijai šī izrāde ir radīta? Man liekas, ka jebkurai patiesībā, jo Valdis Lūriņš māk uztaisīt tādas izrādes, kur visiem ir interesanti. Mēs paši skatāmies no malas, arī ir interesanti un ir smieklīgi. Nu, protams, ka bērnus var vest no tā brīža, kad viņi vispār māk nosēdēt izrādē. Man bieži vien prasa, no kāda vecuma tas ir. Nu, es nezinu, mums tad, kad bija ārā izrādes, kad bija pirmizrādes, tad mammas nāca ar ratiņiem un tikko ratiņos vēl bērns sēž. Vai ne? Tā kā no vismazākā vecuma līdz pat vislielākajām. Jā. Jāsaka, Beta un Bosse, jeb Laura un Adam, nu, ar kādām sajūtām jūs gaidāt izrādi? Nu, mēs citīgi trenējam savu muskulatūru, jo dejot ir jādejo ļoti daudz, jākustās ļoti fiziski, daudz. Ļoti aktīvi, ļoti precīzi. Valdim Lurņam patīk ļoti precīzi, ļoti tīri viss, kad nolasām. Jā. Tāpēc arī man šeit var nākt bērni, kas tā kā vēl nemāk runāt, jo ļoti fiziski nolasās tā kā multenē, tu saproti tās attiecības, jo nu, kāds kaut ko izdara un kāds uzreiz atkāpis, un nu, ir tā ļoti fizisks tāds humors. Tā kā man šeit, kad, tas nozīmē, ka tad, arī skatītājiem viņš var piecelties kājās un bišķīt līdzi arī. Nu, jā, jā, protams, jā, var justies pilnīgi brīvi. Bet šī aktīvā horeogrāfija nozīmē, ka no jums arī vēl kā no dziedošiem aktieriem tika prasīts vēl vairāk. Nu, balss jānotur stabil, vai ne? Jā, tas ir jā. Un mums ir arī brīnišķīgi mūziķi, starp citu. Jā. Jā, Madars Kalniņš ar savu pavadošo grupu. Jā. Tā kā tas būs tādos džeza ritmos. Un kur tik nebūs? Vefs, Valka, Tukums, Liepāja, Ventspils, Dobā, Daugavpils, tam ir citvēt Latvijā. Nu, palūkosim, kā tad tās kustības, mūzika šorīt Jā. Jums kopā, un ko tad esat sagatavojuši arī šim rītam mūsu skatītājiem? Jā, mums brālītim ir pārsteigums, bet vēl pagaidiet! Mēs viņu pasauksim. Katru stundu, katru dienu sapņo tu par sūni vien. Brālis māsa kā ar vien, labu izdarīt tev skrien. Lai gan neklausi tu mūs, lūdzu te tev kucens būs. Melna samta kucentiņš, miļš un paklausīgs ir viņš. Ne tas, ko es negaudot zina, un uz grīdas neslapina. Brālīt! Ne tas, ko es negaudot zina, un uz grīdas neslapina. Ne tas, ko es negaudot zina, un uz grīdas neslapina. Nu, pārsteigums izdevās, vai ne? Izdevās. Izdevās, visam noteikti. Paldies, paldies māksliniekiem. Karlsons ir atgriezis.